Labrīt! Visi rīta darbi šodien jau izdarīti. Joga ir bijusi, sapucējušies. Mēs esam tagad brīdis rīta kafijai un arī gardām brokastīm. Raidījumā esi gardētis, es Elīna Doļģa šodien aicināšu studijā kādu īpašu viesi. Un mēs kopā pagatavosim ko ļoti garšīgu. Tātad skatīsimies, kas mums šodien groziņā. Visi šie labumi ir no IKI veikala. Tomāti, pilītes, majonēze. Olas, sīpoli, diezgan spēcīgas brokastis varētu būt siers, kečups. Izskatās, ka šeit tādi diezgan vīrišķīgi produkti. Diez kas šodien nāks ciemos? Šodien redzīmā pavisam vienkārša un privāta omlete un jauna muzikāla sīpolu griešanas metode. Uzkodes, lai sagaidītu viesi, ir jau gatavas, un tāpēc, es domāju, ir brīdis aicināt to noslēpumaino cilvēku, kurš šodien ir atnācis ciemos. Ar saviem privātās dzīves noslēpumiem viņš jau ir padalījies, un tāpēc, es domāju, ka ir pienākus kārt, lai viņš padalītos ar saviem privātajiem virtuves noslēpumiem. Tādēļ lūdzu uz sagaidām mūziķi un grupas Zeskars solistu Andriju Kiviču! Čau! Drīkst te redzēt? Esmu tā kā atnācis... Ne ar tukšām rokām. Ne ar tukšām rokām. Varētu teikt, ka savā ziņā tā ir tāda pavārgrāmata, bet viņa gan nebūs tāda virtuves pavārgrāmata, vairāk tāda recepts. Dzīves pavārgrāmata. Jā, ar dzīves pavārgrāmata, dažādām dzīves, tur ir recepts dažādām dzīves situācijām. Un es tagad gribētu uzdāvināt savu grāmatu. Paldies. Tu esi kaut ko arī ierakstījis man? Jā. O, jā. Kas te ir rakstīts? Paldies, vienmēr tikpat skaista un mirdzoši. Nu, redz, cik jā. Aplausi. Andrī, paldies. Kaut kas jāsāk taisīt? Kaut kas ir jāsāk taisīt. Ko tu šodien starp citu esi ieplānojis mums? Varbūt tu gribi kādu kaut ko garšīgu? Tās tāds uzkodiņas, zin kā, pirms darbojamies, lai remdētu tādu izsalkumu rīta. Ne, es to atstāšu kaut kā, ka es tagad tā baigi nokoncentrējies. Es tā padomāju, tikai mazaisnēs raidījumus, domāju, ko es te zīmēšos un meklēšu kaut kādas baigās sarežģītās recepts. Un es izdomāju, ka es uztaisīšu tieši to, ko es arī parasti mēzu kaut kādos svētdienas rītos taisīt mājās. Labi. Mēs taisīsim pildītu omleti. Tad sākam darboties, sākam taisīt omleti, bet pirms mēs to darām, mums tomēr mēs esam abi sapucējušies, ja? Mēs tagad šobrīd to ļaujam ievērtēt, un tūlīt to vairs nevarēs redzēt, jo nu, tomēr virtuvē ir jādarbojas ar priekšautiem. No. Lai viss tā skaisti. Liekam viens otru pie darba, jā? Jā. Tātad, kas mums tagad? Ar ko mēs sāksim? Nu, sieriņu mēs griežam uz želītes. Ko mēs ar to sieru tālāk darām? Mēs tā, sieriežam vēl sīkāk. Vēl sīkāk, jā. Mēs tagad taisam to masu, ko mēs liksim iekšā tie omletē. Jā. Nu, mums vajag vēl sagriezt. Tagad mums atzētu kaut kādu gaļiņu vai desiņu. Sivot, ka mums ir baigais klāsts. Mums ir daudz, jā, tu vari izvēlēties, ko tu... Man liekas, ka vislabāk būs šitās tas sardelītes. Šodien, Andri, mums nāks ciemiņš. Mums nāks ciemiņš šodien. Jā. Kāds cilvēks? Tev tūs cilvēks? Man tūs cilvēks? Jā, kuram mēs šodien gatavosim visu šīs brokastis. Mēs turpinam gatavot to, to masiņu. Par saviem privātajiem virtuves noslēpumiem, nu, tur ir kaut kādi daudz tie noslēpumi. Tiksim, es taisīšanā, es nekad neesmu aizdomājis meklēt kaut kādu mākslu. Man ir svarīgi, lai ir garšīgi, lai ir ērti, lai ir ātri, komfortabli, lai tas ir beigās veselīgi, kas šodien, diemžēl, nenotiks. Neko jau daudz nevajag, man liekas, es no rīta kaut kāds tur biespienmaizīts vai gurķmaizīts vai kaut kādas salātiņas tur uztais. Pietiek, ja? Pietiek, jā. Pagaidām ir nostrādājis. Nē, nu vispār tā, es esmu kaut ko dzirdējis, ka nenormālā, ka visi baigi tām kafijām gultā fano. Jā. Nezinu, man liekas, tas ir vienkārši pilnīgi tāda normāla parādība kafiju gultā. Tev, ka tev pienes, vai ka tu pienes? Kā ir normāla parādība? Nē, nu ka es pienes, nu kā ir? Es vienkārši izpratu, nu kā neviens cilvēks mostās no rīta agrāk. Jā. Un tad viņš uztais kafiju abiem. Un tāpēc, kurš mostās tavā gadījumā agrāk? Es mostos, es saku, man ir kaut kāds bioloģiskais pulkstenis, lai arī es saku, lai man arī tā mūziķa profesija neprasa tādu baigi, jā, no agrāk celšanos. Es tikmu tā kaut kādos 8. mostos, 8.30. Bet klausies, piedod, bet kā tu vispār līdz tajai mūzikai nokļuvi? Jo es, lai gan, zini, man par tevi ir tāds mana spilgtākā atmiņa, ja? Tu kā, nu, es pačukštēšu, mēs esam beiguši vienu skolu, ja, Rīgas otro vidusskolu, un es kā tagad atceros, mana klases biedrene bija šausmīgi tevī samīlējusies, nu, šausmīgi samīlējusies, un tu biji, laikam, 12. Klasē, nu, kaut kas tāds, un tu viņai, speciāli viņai, aktu zālē spēlēji uz klavierēm kaut kādu skaistu balādu.
Tas vēl tas laiks, kad es visu atceros. Kopš kura brīža tu sāk neatcerēties? Nu, tagad mēs grupu palikām populāri. Tad es sāku šo to arī neatcerēties. Bet, principā, es atceros Rīgas Orās vidusko saktu zāli. Un tagad, kad es tā panalizēju, ja, protams, kad es spēlēju basketbolu, un es 16 gadu vecumā sāku profesionāli spēlēt basketbolu, visu laiku kaut kā, tā kā nojausdams to, ka es dabūšu sportā to smago traumu, es kaut ko spēlētās klavierus iemācījos pats un skolā gāju starpbrīžos saktas zālē. Nu, es tik tā padomām par romantisko, ne? Nu, ļoti romantiski. Mani draudzene bija vienkārši, nu, nu jā, un tad to ģitāriņu arī tur kaut kā pats un tā. Pa tām akzālēm, jā, un kam es spēlēju, bija tur tāda kristīga meitene Laura tāda, kristieta bija tāda. Bet kam es vēl būtu spēlējis, neatceros. Nu, es jau tagad neiešu stāstīt vārdus, zin kā, bet nu tā tad acīm redzot nevienai vien. Es spēlēju saktu zālē. Ko vēl vajadzētu tagad darīt? Tu esi sagriezis arī tomātu, ja? Jā, es esmu sagriezis tomātiņu esmu. Labi, kas mums vēl vajadzīgs? Tātad es šampiņons sagriezīšu. Šampiņons, tomāts, tad mums aizdies ķiplociņš, sīpoliņš. Kečupiņš, majonēzīti, uztaisīsim tādu masu, kur mēs beigās uz pannas cepsim. Galvenais mērķis ir jābūt ir vairāk sieram nekā visam pārējiem. Tas siers izkusīs un beidos tādu foršu tādu garšīgu tādu masiņu tādu. Ja? Kāpēc to grāmatu uzrakstīji? Nu, grāmatas vienkārši... Tas ir tāds diezgan komplicēts stāsts ir īstenībā. Nu, stāsti vienkārši. Jā. Nē, nu, grāmatas rakstīt, tāpēc, ka man bija ko teikt. Man gribēs uzrakstīt grāmatu. Nevien tur tikai kaut kādu savu skaidrojumu un stāstījumu par tiem notikumiem dzeltenajā presē, ko vispanīm zin, cik es esmu tur šķīries un tā tālāk, un kas ir bijis un ko, bet arī nodaļas par sabiedrību, kāda man vērojam, kā mēs vispār Latvijā tad dzīvojam, kādas ir attiecības starp cilvēkiem, ko... Kāda ir par to, kāpēc visi cilvēki Latvijā nav laimīgi, kāpēc vīriešiem un sievietēm ir tādas attiecības, kādas ir, un kāpēc? Kāpēc? Vīriešiem un sievietēm tās attiecības ir tādas, kādas viņas ir precīzi vienu iemeslu pēc, tāpēc, ka viņi ir pelnījuši to, ko viņi dabū. Tā skaitā es savā dzīvē. Faktiski tā, jā, ko tu vēlies, to tu dabū. Ko tu vēlies tagad? Es vēlos mieru sirdī un dvēselē. Visvairāk par visu vēlos, lai šodien kaut kas sanāk no tās omletes beigās. Es ļoti ceru, ka liekam to klāt. Jā, ķiplociņi. Nu, redz, cik jauki. Ko mums vajadzētu vēl? Šis mums ir sagriezts, mums ir tomāti sagriezti, mums droši vien, ka vajag arī kādu dillīti, ja tas būs pēc tam. Dillīti būs pašās beigās, kad tālnieks būs gatavs, mēs viņu tā inteliģenti apkaisīsim un iztītos čiči pēc restorāna. Inteliģenti. Jā. Man dikti kaut ko gribas vēl uzknakstināties pirms tam, nu varbūt tu var uzknakstināties, mums ir īpašs, redzi? Poļķīšu maizīs, o, čili pipariņš sarknais. Čili pipariņš un īpašs maizīt, donas maizīt. Ar gardo gaļiņu no Kurzemes gaļsaimnieka. Ja no sirds tu to vēlēsies, mizo sīpols visu mūžu, tas tev arī piepildīsies. Jūtos labi un mierīgi šobrīd tā. Kā. Nav īpaši īstenībā tās, ko stāstīt. Ne katrs vīrietis dabū piedzīvot to, ka tu vari dziedāt un spēlēt ģitāru, kad ar Elīnu Doļa griež sīpolu. Tev nu gan ir pilnīga taisnība, ne katrs. Nu, šeit tāds svaigs gabaliņš. Bez kauliem. Ļoti svaigs. Vai tu jūti savu dzīvi un to, kas tajā ir īsts? Saulrieti ar viņu un to, kā Jāņos lietus līst. Ach, tu romantiski. Vai tu jūti mīlestību un vēlmi ziedoties? Tu jau zini pats, pati tam nevar pretoties. Kā smažo pirmā nakts, un ko mājās teikt, uzplūdi pret viņu, un māksla nesasteikt. Ir parasts agrs rīts, bet kā smaržo gais, sacensību nav, neviens nav labākais. Tavs sīpuls pieder tev! Neaizliec to mizošanu sev. Ja no sirds tu to vēlēsies, mizot sīpols visu mūžu, tas tev arī piepildīsies. Pie tavs sīpols un nāzis pieder tev. Fantastiski! Neaizliec neko sev.
tas, ko tu vēlēsies. Tas piepildīsies, ja? Tas nepiepildīsies, ja vien tu nemizo sīpo tik labi, kā tu mizo viņu tādā. Juhu! Paldies! Mēs par to mūziku tomēr tā kā netikām skaidrībā. Tu pats raksti gan mūziku, gan tekstus. Es rakstu mūziku un tekstus, jā, visām dzejiskās dziesmām. Un tas faktiski arī tas, kas man arī dzirdē sagādās lielāko prieku. Tas moments no tā brīža, kad tu sēdi, piemēram, virtuvē pie galda ar rutiņu, kladu un ģitāru, un teiksim, taisi kaut kādu, mēģini sasreit kaut ko. Līdz tam brīdim, kad tu saproti iekšēji, kad nu, patās tas klikšķis ir noticis, kad ir iestājusies tas moments, kad tā melodija saiet ar tiem vārdiem. Simmēr zvan kaut kādiem čomiem, spēlē pa telefonu. Lai viņi tā kritiski pasaka no malas, kas un kā, un tad mēs esam studijā, iekstam to dziesmu, tad sēž mašīnā un dzird viņu rādio. Un tas moments no tā brīža, no tā virtuves galas brīdiem, kas mašīnā un dzird rādio, tas vēl projām ir tik nenormāli sajūsmi, kad īstenībā man dziesmas rakstīt, tas ir tas, kas man reāli patīkas vairāk. Nu jā, cilvēt reiz, tagad tas siers sāk lēnām saķept, jā. Labi, bet kāds ir tas plāns, kur tā solis tajā visā iesaistās? Olis būs otrā pannā. Sākumā mēs uztaisīsim šito. Olis tas ir elementārākais. Mēs varētu arī jau saldējumu kaut ko sagatavot, vai ne? Saldējums būs tāds, būs apcepti banāni ar saldējumu, un saldējumu mirsu būs tāda zemeņu un mērcīt. Kam tās mandeles? Mandeles pēc tam izdekurēsim, bišķiņ apbārstīsim. Dekora. Tad es taisu tās zemenes, tu to banānu. Jā. Kam tu esi taisījis šo tādu saldo? Godīgi. Godīgi. Nu, nekad nekam. Nekad nekam. Jā, vienkārši es parasti, tiksim, ja man sagribas kaut ko saldu, es vienkārši nopērku saldējumu ar kaut kādu aviņu ievārījumu apēdu. Vispār man baigi notāk, man baigi saldas lietas garšo. Bet šodien kā īpašā sestdienā, jā, kad tāpēc turklāt nāks visu to, ko tu tagad pagatavosi garšot, kāds tev tūs cilvēks? Domāju, kā reiz, vai ne? Nu, man to tuvot cilvēku nav mums tik daudz, man baigi interesanti, kas atnāks. Nu, bet varbūt tev ir kāda nojausma? Nu, motrīt man neko neteica. Labi, nestāsti. Padomā, bet nestāsti. Tandri, tu jau pats esi radījis par sevi tādu rezgaļu tēlu tomēr, vai ne? Nu, neliedzies. Nē, nu es domāju, ka īstenībā vienkārši ir publikai, nu tautai tiem, kas lasa žurnālus un skatās televiziju un radio, viņiem ir nepieciešams kāds tāds tās. Es domāju, ka es vienkārši pagadījos un ja man uzdod, teiksim, kaut kādas jautājumas par attiecībām, tad es vienmēr esmu ziņiem arī godīgi atbildējis, kā es domāju un kā es jūtu. Un kā tu jūti tagad? Nu, es tagad jūtos tā, ka man pēc Jāņa mētiņa būs. Mm. Un es to esmu priecīgs un laimīgs un nezinu, jūtos labi un mierīgi šobrīd tā. Nav īpaši īstenībā daudz, ko stāstīt. Vienkārši ņemam ar vieglu rokas kustību. Mm-hmm. Kas tas bija? Daugavas sviests. Mm-hmm. Nu, mēs tam ienākam maniem sviestiem, starp citu. Nu, re. Mm-hmm. Vispār Daugavas produkcija ļoti tuva. Tagad liekam virsū banānas. Es saku, pirmo reizi mūžā cēp banānu, man vienmēr... Tur neko nevajadzēja darīt, viņš vienkārši jāliek virsū. Es nezinu, saprot, vienkārši man vienmēr likušies tie cilvēki, kas cēp banānas nenormālākie snobi, un ka viņi kaut ko tēlo. Un tagad redz... A ko tu tēlo? Un tagad es pats cēpu banānas. Mm-hmm. Bet par tiem draugiem tomēr. Tev ir draugi, arī mūziķi, tas, ko tu stāstīji visu. Mm-hmm. Kāpēc nekādi citi cilvēki? Es nezinu, acīm redzot, nu, tiksim, mans draugs raksturo tas, ka viņi ir pirmkārt tādi tiešām īstie draugi, kas man arī piezvan tāpatās, nevis tikai kaut ko vajag. Ja? Un tas ir īstenībā retums, un man tieši tā arī ir otrām kārtām. Viņi ir ļoti jautri, interesanti cilvēki. Es domāju, ka draugi, tādi īstie draugi pārbaudās tādās... Grūtās situācijās? Grūtās situācijās. To ir pateiksim, kur publisks cilvēks. Nu, vienalga, kad nav jau baigi viegli saprast, kur cilvēki grib būt baigie draugi un uzmetās par baigiem čomiem. Kaut gan es jūtu to falšumu. Un man ir baigi svarīgi, lai man blakus nav falši cilvēki, bet godīgi cilvēki, forši atklāti. Tad pagaidām jauns draugs nevajag, bet ar vecajiem, vismaz ar kādu no vecajiem vai īstajiem draugiem mēs šodien iespējams. Jā, nu tas tā arī, skatāmies kā cepās banāni, viens banāns pārlūs, bet nu to es apēdīšu. To tu apēdīsi, jā, tas nekas. Mums tagad ir jāuzcep banāni un tad tas viss jākārto vienkārši un jādekorē, vai ne? Jā, tad pūdera cukurs klāt, ja tam... Pūdera cukuru mums vajag. Jā, pūdera cukuru. Pareizi, cik mums daudz to pūdera cukuru vēl vajag? Es varētu kaut ko padzerties īstenībā. Tu gribētu padzerties. Jā. Tu zini, mums starp citu ir īpaši piemeklēts dzirkstošais vīns, cin-cin, no Itālijas, lūku var paskatīties. Mm. Tas ir jādzer tieši pie saldā ēdiena un tieši pie šāda viegla saldā ēdiena. Nu, brokastīs, kā tev šķiet? Es domāju, ka svētdien brokastīs var arī iedzert šampāni. Un sestdien brokastīs?
Arī, es domāju, ka... Jo saka jau parasti, ka tomēr brokastīs kaut ko tādu dzer vai nu tikai aristokrāti vai deģenerāti. Nē, ja ģimenē, ja mājā valda mīlestība, tad var katru dienu grib iedzert arī. Galvenais, tā nav negatīvisms, alkohols kopā ar negatīvismu, jā. Bet ja ir viss pamierīgi, ja ir mīlestība, tad šampanietis, lai plūst. Ja ir mīlestība... Cik mums vajag pūdercukuru? Tikko sāk pēc Ziemassvētkiem baršot, godārds, šitie te banāni. Nebūs pa daudz, paskaties. Bērļ, kā tev liekas? Andri, ko tu tagad dari? Nu, es... no, Andri! Es tagad, man mājās šitās pričindāls nav, es vienmēr mocos ar dakšiņš, tas ideāls. Nu, ko tagad paņēmām sešu solis, sakuļam sešu solis, klāt vajag vegetu vai sāli. Tev vajag vēl krējumu, vai ne? Jā, tieši domās, ka tas labākais. Iedod bišķi pipariņus. Es domāju, visi man draugi, viņi ir tādi, visi arī tādi ugunīgi. Viņiem nebūs nekas pretī, bet asiem kaut kādiem. Mm-hmm. Pānu vajag sakārsēt, lai nepiedegtu. Jāsakarsē, jā. Tas, tas, kas man kreņķē, vai nepiedegs? Lai nepiedegtu? Nē, neuztraucies, gan jauka. Redz, ja arī piedegs, būšu pats to pievilcis ar savu domu spēku. Es no tā baidījos. Jā, nu labi. Tā. Tā. Un tagad jau it kā visi baigi forši. Jā. Man kas gan. Mums tagad ir jādara? Tagad mums nav nekas jādara, vienkārši jāgaidīja. Tagad man vajadzētu vienu šķīvku apmest omletu. Un tagad, došiņ, Elmārs Tānis un vispārie mums... Aiztais acis. Un man jums miesēs. Vienkārši es nemāku to omletu sādāk dabūt otrādi, es viņu vienkārši... Nu, kā? Mēģinu dabūt atpakaļ. Tagad tā omleta vēl tur mazliet pasildās un es domāju, ejam pie galda. A, ko mēs rēdīsim? Nu, ko mēs ēdīsim? Šito rēdīsim. Galds, paskaties, Andra, speciāli tev klāts, ja? Jo tomēr šodien tāda brīnišķīga diena, 14. aprīlis, un tas nozīmē, ka šodien ir arī kāda īpaša un zīmīga jubileja tev, vai ne? Nu, savā ziņā, jā. Nu, redz, nu tieši tādēļ es domāju, ka ir tik brīnišķīgi, ka tu savai sieviņai esi pagatavojis svētku brokasts, jo jums... Ir divi mēneši kāzi jubilē. Nu. Madara. Nu, ir pārsteigums. Jā. Es domāju, kur jūs šitā ištukosiet. Bet, forši, ne, nu ko, tad pie galdiņa, ja? Pie galda, tieši tā. Jā, tā. Nu, es tad nesīšu klāt, ja? Nesi klāt. Nu, es tad tikmēr pačeloju. Man šķiet, ka tu tomēr esi tā, kas vairāk gatavo mājās, vai ne? Tā sanāk vienkārši. Nu, viņam ir savi darbi, bet man ir brīvs laiks diezgan daudz ceļš. Tagad tāpēc arī man patīk gatavot. Un līdz ar to es tā improvizēju mazliet. Pielieku šo tad klāt, palas kādas recepcijas internetā. Tā. Bet man tā izskatījās, ka tas saldējs, tas varētu būt tomēr tavs saldējs. Tu to parasti gatavo, vai ne? Nu, jā. Jo Andrim pirmā reize, nu tad ļoti labi. Tieši kā reize tu varēsi kārtīgi novērtēt, vai ir labi sanācis vai nē. Ko, Andri, kā tev pašam šķiet? Es domāju, ne, nu kā, nu ir mīlestība, tev jau visi garšīgs, Johaidī. Bija mīlestība, ja? Johaidī. O, ideāli sanāca. Ideāli. Es varu parādīt. Sanāca perfektais pusmēnesis. Ko es vēl varētu piebilst to, ka, nu, saka, nu, ka tiem vīriešiem iet tā mīlestība caur vēderi, ja? Mm-hmm. Daudz saka, kādas ir muļķības, tas jau kaut kāds tur stereotips un tā un tā. Bet īstenībā tam ir nozīme. Ir tam nozīme, lai nu, lai blakus ir cilvēks, kas māk uztaisīt pirms jaunām māmiņām, jā. Tieši tā. Un, protams, es paņemšu vēl, kas saka, tuč. Tuč dīlī tad. Nu, un pasakiet vēl, ka nav ļoti aristokrātisks brokasts. Ļoti. Nu, pats galvenais, kas tajā omletē ir iekšā, tā ir tā garšīgā masa. Viņa pat pa sejumi tāda garšīga. Ja viņa lieliek omletīte iekšā, tad vispār paši. Mhm. Varbūt tu mums vēlreiz vari atgādināt, kas tur bija? Vienā sakot, vienā panā mēs sagriežam sieru, desu, sīpols, ķiplokus, nie, paprika ir, ja nav, un kečup un majonēzi, respektīvi svarīgāk, ka tas ir siers, lai sanāk tāds siera sakausējums ar tādu, ja. No otrā panā, savukārt, no 4 vai 6 solis ar omletu. No omletē iesaiņojam iekšā no apakšu to mīksto masiņu, un tā sanāk tāda normāla omletīte. Nu kā ir? Es nezināju, ka tik garšīgi gatavo. Nu, nezinu, Andris, principā varētu teikt, ka tu būsi iekrīts, tev tagad būs jātais biežāk. Bet, Andris, ar citu, ko tu šobrīd dari? Tu
Es esmu dzirdējis, ka tu ar solo programmu uzstājies. Jā, nu šobrīd es martā, aprīlī un maijā man ir tāda, kā tāda akustiskā solo tūra, kas ir vairāk tāda, tāda interaktīva pasākuma, kuros uzstājos viens pats ar akustisko ģitāru. Dažos koncertos man palīdz Reinis Brīdis un ar Uldi Beitiņu, divi ļoti labi ģitāristi. Un tā ir tāda interaktīva pasākuma. Mēs ļoti daudz runājam ar publiku, runājamies ar cilvēkiem koncertos. Mēs tiem man parīk tie pasākumi tādi, ka tas nav, kad atnāk kaut kāds koncerts, kuru vēro, bet ka tā ir saruna. Mēs tur sarunājamies cilvēkiem, man ir arī konkurss uzmin melodiju, un uz to nenormāli pavēlkās cilvēki. Tas uzmin melodiju uz akustiskās ģitāras, kas pats tur sāk, tas ir baigi. Man tie pasākumi patīk tāpēc, ka nav, tas, nav tāda sajūta, ka es esmu mūziķi un jūs tik klausties, bet ka mēs tā kopā, un es arī man parīk koncertus, kas var paprasīt cilvēkiem, nu, ko uzdziedāt tādu. Mm-hmm. Un saka, davai to, davai, un tā mēs arī, un tā līdz māja beigām. Jūs mājās arī spēlēt? Čitādas spēlītes. Viņš spēlē un vai prasa tavas domas? Ir bijušas, jā. Tu brauc arī līdzi uz koncertiem? Nu, šad tad aizbrauc. Tad, kad nav pārāk nogurdinoši un nav vēl, un nav arī nu, pārāk tālu no Rīgas. Vajag jau tomēr to brīvsoli atļauts, vai ne? Jā. Kādu reizīti. Jā. Bet tu mājās dziedi? Viņš tev starp citu kā dziesmi ir sacerējis? Jā, viņš ir. Viņš taču viņš šodien pat dziedāja šeit. Satrojos, ka bija tev. Jā, viņš pirmo reizi nodziedāja man to dziesmu, viņš teica to, ka viņš šo paskaties uz mani, viņam esot ienākšu prātā tādas rindiņas un tad viņš... Jā, tas vispār ļoti viens no tādiem retiem iedvesmas brīžiem, jo īstenībā es neesmu tāds dziesmu sacerētājs speciāli kaut kam. Parasti dzīvojas sākās ar vienu rindiņu. Tur, ja man būtu tu, un tālāk nezinu, ko rakstīt, kas tad būtu tālāk. Tālāk ir daudz punkti, un tālāk ir saldēs. Ko jā, sagot, es tos banānīs tagad bišķiņu uzsildīju, ja? Tūlītās tā, mēģinās viņas tā uzmanīgi. Dāmas gaida, Andri, ja? Dāmas gaida. Labāk, lai bišķi ilgāk pagaida, ir okei. Okay. Nekā, kad pagaida mazāk, nav okei. Okay. Dzīves patiesība. Būs okei, okay, ja? Būs okei. Okay. Tas laiks ir tāds relatīvs jēdziens. Kad jūs iepazināties, starp citu? Augusta sākumā. Ne, jūlija beigās. Jūlija beigās. Un kur? Tur domas dalās. Katram savu versiju, ja, par to? Jā. Madara? Prīspā, aizgājām uz kīncīti, nu. Un tā aizgājām. Un tava versija? Nē, mēs tiešām aizgājām uz kīno. Mēs jā, bet nu pirms tam? Pirms tam? Nu, es nezinu, tā sanāca. Zvaigznes iegrozījās. Ja mēs valsts nacionālajā bibliotēkā iepazināmies. Protams, Andri. Viņa gāja ar grāmatām, un es gāju ap otru stūru. Nu, tā kā video klipos saskrējāmies, tās grāmatas izskrita, un mēs pietupāmies, lai salasītu, un pastījāmies viens cilvēram acīs un viss. Jā, sapratām, kad mīlestība bija. Romantiskās filmas te kāds ir saskatījies, man šķiet. Bet jums ir diezgan liela gadu starpība. Tas netraucē? Nenormāli traucē. Viņi nezin, kas ir Dave Matthews band, vispār viņai pie pilnīgi vienalga R.E.M. un tā tālāk. Es savukārt nu, baigi pa Pitbull nefanoju un par Guetu, jā. Un tā. Un kā jūs teikt galā ar šo problēmu? Mēs karojam. Nu kā, es esmu iekļauts savā repertuārā vienu otru David Guetas gabalu, piemēram, Without You. Savukārt, jā, akustiski spēlējot. Jā, savukārt Madriņš saka interesēties lēnām par Metallicas... koncertu ar orķestri. Dāmas, cepti banāni ar plombīru saldējumu, zemeņu mērci, ar pudera cukuru un, protams, kā mandeļu dekors. Paldies! Brīnišķīgi, izskatās brīnišķīgi. Labas svētku brokastas, tieši tādas, kādām varbūt arī vajadzētu būt, vai ne? Jā. Saki savu verdiktu. Tas ir labs. Garšīgi. Tu to saki tā kā ar pārsteigumu. Andrim tagad vienkārši būs jāgatavo biežāk. Jā. Vai ne? Jā. Un lai arī visi pārējie skatītāji varētu uzzināt un atcerēties, atsveicināt atmiņā, kā tad ir jāgatavo šis ēdiens, to var izdarīt ļoti daudzos veidos. Pirmkārt, mūsu mājaslapā www.esigardētas.lv būs recepte. Otrkārt, kopā ar dzirksošo vīnu varēs arī atrast tādas tā kā lapiņas ar mūsu
redījuma nosaukumu un ar visām receptēm, kas nu ir gatavotas mūsu redījumos, jo šie vīni ir īpaši piemeklēti ēdieniem. Un šis ir tieši desertam. Nu, kā reiz tā pēdējā noc, kas ir nepieciešama svētku brokastīs un arī vakariņos. Arī žurnālā Ievas virtuve. Un tieši tādēļ, es domāju, mēs esam nonākuši tā veiksmīgi pie dāvanām. Paldies, Andri, pagatavojis savai sieviņai brīnišķīgas brokastis. Tādēļ jums varbūt, lai tev būtu vēl radītu iedvesmu vēl daudzām un garšīgām receptēm. Žurnāli Ievas virtuve pusgada abonaments. Paldies. Lai tu arī savu sieviņu varētu palucināt ar ne tikai paštaisītām, bet arī īpašām šefa bāra vakariņām, tad lūk jums dāvanu kar demokrātiskajām vīna bārā garāža. Tas arī jums. Paldies. Madar, tad man vēl ir tev dāvana tāds, nu, podiņi ar garšaugiem audzēšanai. Tas ir no Rito. Vēl. Vai. Andri. Oh. Omletēm. Man ir arī vēl dāvanā īsta rūdzu maizīte no Donas. Šī ir roziņu maizīte, nu kā tāda lauku maizīte. Īsta lauku maizīte. Lūdzu. Paldies. Tieši upmēs beidzās vakar. Nu re, tagad būs ilgam laikam ko ēst. Super. Paldies, lēs jums, ka jūs atnācāt ciemos un ka jūs pagatavojāt tā brīnišķīgas brokastas. Pasaka godīgi, garšo? Ir ēdams? Jā, ir ēdams, ir garšīgi. Ok, man liekas, jā. Galvenais, vai sievē garšoja? Jā. Tāpēc arī viņi ir aptēdus. Vēl jau nepaspēja. Bet mums vēl tam ir laiks. Paldies, lēs arī jums, ka jūs skatījāties. Mēs ar jums tiekamies jau nākam sestdien. Redzīmēs gardēdus. Es tev uzmarīju.